no tā mačiņš ir šitais te pabeidzies, jā, visi ir nobraukuši viņi savus riņķīšus, jā, pa pilnu pekeli šitais te, neku mums pēdējā zvaigznes, kas iebrauc iekšā, te, jā. Jā. Tas arī visi tauta. Viss tagad laikam ar kvadracikliem būs. Tur būs ar kvadracikliem, tad ejam pamazītiņām uz to pusītī, jā, tur. Rītīgi mēs ar klasē īstenībā baigi labais teiks, ka ir prasīdī fantastiski, ka braucēji ir īstenībā ļoti ātri. Protams, šodien ir jādomā pa ekipāžu braucēju, un tas nozīmē, ka viens pats tālu neaizbrauksi, visu laiku jādomā pa slēpani, vai ne? Tā arī, jā. Zinām, paldies arī smaidu, jo brauc ir ļoti ātri, taču slēpani. Īstenībā. Tagad drusciņ maz pauzīt, tu līdzās, kamēr rīt pārlīgs gan rītēķis gan vispārējo, un atkal rausim vaļā tautu sklādu. Guģi, tagad bija, paziem ēstēt, ja nevēstēt. Un tu daļ būs nākošais rotnieks, tauts klasēs, jā. Un tie ir pēc tam rotnieks paši pēdējie, tieši tā. Nu redzam, vai varat paiet rūti to, šitie vidīt Jā, Hoffmanns. Tūlīt tautas klāse būs. Ai, mēs nosalūšu. Jūs jau nosalūšu esat, jā?